Labvakar, bērns. Šoreiz pastāstīšu tev par dišciltīgo pūcēnu Hū. Pagalma vidū stāvēja ozols, vecs jo vecs, saglabājies vēl no tiem laikiem, kad visu novadu klāja meži. Mājas ļaudis mīlēja savu ozolu un lepojās ar to, mēdza teikt. Visā apkārtnē nav otra tāda milzeņa, tas ir dišciltīgs koks. Tāpat domāja arī pūču ģimene, kas bija iekārtojusi savu dzīvokli kādā prāvā plaisā pie nokaltuša zara. Katru pavasari pūču māti tur agri jo agri nolika 3-4 olas un izperēja mazoļus. Viņas vecākā māsa, kas dzīvoja pāri lielceļam lielajā egļu mežā, gan rājās, gan brīnījās. Tādu pārdrošību perēt bērnus cilvēkiem deguna galā. Tur suņi, tur kaķi. Kas nevar gadīties? Pūču tēvs tādās reizēs sapiktojās. Blēņas, blēņas, runā sievas mās. Mežā dzīvo un nenieka nezini. Es katru dienu klausos radio. Nevienreiz vien esmu dzirdējis, ozols ir dišciltīgs, to sarga likums. Un arī mēs esam dišciltīgi, ar mūsu sarga likums. Tā, ja. Dišciltīgi putni, dišciltīgā dzīvoklī, dišciltīgā kokā. Atvadījušies no radiem, viņi steidzās mājās, lai noliktu ligzdā trešo oliņu. Tad pūcīt sēdās perēt. Hū, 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 maigi dziedāja pūču tēvs, katru dienu apvaicājoties, vai drīz būs mazoļi. Ozolā smaržoja briestošie pumpuri. Kekiņa, tā māte nosauca savu vecāko, piedzīma, pareizāk sakot, izvēlās no pārprīsušās olas čaumalas pašā nakts vidū. Viņa bija tik maziņa un nevarīga. Māte to steidzīgi apsedza ar mīksto pūkaino spārnu, jo ārā sals kniep degunā. Nākošā ieradās māsiņa Vīka. Hū bija pats pēdējais. Un kā jau pēdējais, augumā mazāks par māsiņām, toties ņipruma un ēdelības ziņā, lai tiek tik viņam līdzi. Pelē mājas bēniņos, šķūņos un apkārtējos laukos nu sākās grūti laiki. Toties pūcēni apvēlās brīnu mātri. Skat jau tie mugurā silti pūkaini kažociņi, un vecāki var būt bez bažām, ka mazuļi varētu saaugstēties un dabūt iesnas. Hū auguma ziņā drīz vien panāca un apsteidza savas māsiņas, un kekiņai arvien grūtāk bija apvaldīt delverīgo brāli. Tad tas rāpās abām māsām uz muguras, tad centās piekļūt pie atvērtajām dzīvokļu durvīm. Bet vai tad Hū bija vainīgs, ja viņam tā gribējā zināt, kas notiek pasaulē? Kur pa aizlido tētis un māmiņa? Kur viņi ņem tos garšīgos peļu cepešus? Varbūt visa pasaule ir viens milzīgs cepetis. Stājies tik klāt un tiesā nost. Tētis un māmiņa par tādām valodām smejas. Pacieties vēl mazliet, lai kājas un spārni pieaug spēkā, gan uzinās, viņa saka. Bet kā lai pacieš, ja sirds nedod miera? Un kā lai zina, cik tie spārni stipri, ja ligzdā ir tik šauri, ka tos nevar pat pienācīgi izplest? Vecāki jau gan atstājuši mājokli bērniem vien, paši pa dienu mitinu seglainē un tomēr šauri. Kādā pievakarē Hū sadūšojās. Iešu pasaulē. Nekur tu neiesi, uzbrēc Keka, bet Hū nebija nec atturams, nec pierunājams. Uz redzēšanos viņš uzsauca un nolēca no sliekšņa. Nu vajadzētu celties spārnos. Hū tos izplēta, sašūpoja, pierāva kājas pie vēderiņa un krita lejup. Krita kā tāds dzeltens dūnu kamoliņš, no zara uz zaru, no zara uz zaru. Cik sāpīgi! Labi, ka pie laika aģidās izstiept kājas, asie nagi iecirtās koka mizā, noturēja. Kekiņa caur atvērtajām durvīm to visu redzēja. Sirds aiz uztraukumu no krūtīm vai ārā lēca. Es iešu, viņa rebošā balsī teica. Uz kurieni? Uztraucās Vīka. Pasaulē, protams, nevar viņu vienu laist, redzi, kāds viņš vēl neprātis. Es arī, Vīka sarosījās. Nē, nē, tu paliec. Kādam taču jāsagaida tētis un māmiņa, jāizstāsta, citādi viņa domās nezin ko. Kekai kā vienmēr bija taisnība.
un Vika pakļāvās. Viegli tas viņai nebija. Cik labprāt viņa pārkāptu mājas slieksni, tāpat kā brālis un māsa. Vienai tik skumji un garlaicīgi. Viņa vēl dzirdēja, kā Keka uzsauc brālim: "Pagaidi, es arī eju." Un tad viss apklusa. Vai Hū gaidīja? Nē jau. Tikko kājas sajūta stingru pamatu, atgriezās drosme. Tikai uz priekšu, ceļot var ar kājām. Teciņus vien viņš laidās par raupjo stumbru lejup. Keka nepagū brāli panākt, kad viņš jau nozuda garajā zālē. "Hū, Hū!" viņa uzsauca, bet Hū neatbildēja. No mājas izšāvās Ruts Runcis, tas pats, par kuru Kekiņa bija dzirdējusi vecāks runājam, ka esot aizvadīts pensijā, jo cīņu ar pelēm nu uzņēmusies pūču ģimene. Runcis dusmīgi kuļāja asti un vakara krēslā spīdināja zaļas acis. Kekiņa piekļāvās ozolu stumbram. Varbūt nepamanīs. Nepamanīja. Runcis pamanīja ko citu. Zāli, kas viegli šūpojās, nu viņš zagās turp. "Hū, Hū!" izmisīgi iebrēcās Kekiņa. Hū apcirtās, paskatījās atpakaļ, ieraudzīja Runci. Saprata briesmas. Bet ko lai dara? Bēgt. Viņam tikai divas kājas, tās pašas īsas, Runcim četras. Tomēr Hū nolēma nepadoties. Viņam vēl ir knābis un kājām nagi, stipri asi nagi. Tur nu viņi stāvēja acis pret aci, bet līdz cīņai netika. Iejaucās trešais. Atskrēja skaļi riedams. Vau, vau, vau! Runcis dusmīgi piesita asti un pagriezās uz mājas pusi. Hū vēl arvien stāvēja sabozies. "Kas tu tāds esi?" draudzīgi apvaicājās atnācējs. "Hū! Disciltīgais Hū no disciltīgā ozola." "Kas tas ir, disciltīgs?" "Disciltīgs ir tas, ko sarga likums," ļoti pašapzinīgi sacīja Hū. "Bet es esmu mopsītis, sēts jaunais suns. Es esmu tas, kas sarga likumu," mazliet padomājis viņš piemetināja. "Tad jau mēs varētu būt draugi," sprieda Hū. "Varētu, varētu," piekrita mopsītis un pastiepa degunu draudzīgam sveicienam. Tajā pat mirklī viņš spalgi iekaucās. Viņa mugurā bija iecirtušies pūču tēva asie nagi. "Tēt, tas ir mans draugs," kliedz Hū. Pūču tēvs palaida vaļā savu gūstekni, taču dēla draudzību ar sētas likumu sargu neatzina. "Tu vēl esi jauns, zaļš, tu maz ko zini no pasaules. Es jau gadiem klausos rādio, bet neesmu vēl nekad dzirdējis, ka pūce draudzētos ar suni. Tā, ja, un nu marš uz mājām." Kas gan atlika mazajam nabaga Hū? Viņš uzrāpās dišciltīgajā ozolā un savā dišciltīgajā mājvietā rātni apgūlās starp abām māsiņām. Bet kopš tās reizes viņa ausis kārīgi tver radio signālus, tver katru skaņu. Viņš grib dzirdēt to, ko kāro mazā sirds, ka ik viens, arī dišciltīga pūce, var draudzēties ar ko vien grib, arī ar sētas suni. Un kā tu domā, draudziņ, var? Jā, es arī tā padomāju. Cerēsim, ka šoreiz mazais Hū to dzirdēja, ka tā viņam ir priecīga ziņa. Un nu, novēli visiem labu nakti un čuči. Ar labu nakti. Vai tu pazīsti iedzelteno ķauķi, šo mazo putniņu ar skaļo nemērīgo dziesmu? Jā. Šovakar par viņu pastāstīšu tev pasaku. Klausies. Reiz dzidrā vasaras rītā, kad saule stari rotaļājās ar rasas lāsītēm, iedzeltenais ķauķis lēkāja pa ābeles zariem pie kādas mājas loga. Viņš veica ābeles sanitāro apkopi. Lai neviens skukainis, neviens tārpelis, neviena lapuc nesabojātu ne ziedu, ne lapu, ne ābolu. Putniņš strādāja aizrautīgi no visas sirds. Viņš katru darbu centās paveikt teicami. Pabeidzis apkopt ābeli,
kas nu omulīgi zaļa gozējās saulē, putnelis uzspurdza koka galotnē, sakārtoja spalviņas, noslaucīja knābīti. Pašam arī jābūt tīram un glītam. Pameta skatu pa logu istabā. Vai, kas tad tas? Vīlis vēl gultā. Dideroīd, saule jau gabalā, bet puika vēl miegojas. Nu istabā iečāpo vecmāmiņa. Rūpīgām rokām izloba savu mīlu no sagām. Papurina aiz pleca. Bet puika nekust, ne un ne. Vecmāmiņa atver logu. Ierauga koka galā sēžam ķauķi, kā dzeltan zaļu apaļu rožu pumpuru. Palūdz, masputniņi palīdz man uzmotināt vili. Ķauķis pie darba nav divreiz skubināms, kas jādara, jādara. Dideroīd, ievēl krūtīs elpu, atmet galvu. No plati atplestā knābīša atskan skaļa dziesma. Vili, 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 tā iet, tā iet. Vili, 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 kauns, kauns, kauns. Nu tik diedz, projām, projām, projām. Putns dzied. Šķiet koka galotnē tupošais zaļgan dzeltenais rožu pumpurs plaukst. Tā smailītē paveras sārta ziedlapiņas. Tur no putna knābīša spilgti sarkanās iekšpuses burzguļo un lejas skaļa dziesma. Saules stars noglāsta ķauķa zaļgu no muguriņu un spilgti dzeltenās krūtiņas. Vilis sablisina platas zilas acis. Izlec no gultas, skatās un klausās putnākā brīnumā. Ķauķis to pamanījis apmierināts apklust. Apmierināts, ka viņam izdevies skaidri pateikt puikam, kas jādara. To viņš ievēros arī savus bērnus audzinot. Dideroīd, bērnu audzināšanas jautājumi iedzelteno ķauķi ļoti interesē. Rūp taču, kā pašam veiksies, kad ligzdiņā sāk šķiepstiet mazuļi. Dzeltenais ķauķis aizlido uz dārza stūri, kur šie abi ar sievu jaunā priedītē ievījuši daļu ligzdiņu. To ieraugot, ķauķim no laimes atkal sprūk vaļā viņa garā skaļā dziesma. Nav jau joks izvīt ligzdiņu kā puķu āzīti. Ārsienas apīt ar baltām bērs tāstiņām, lai mirdz jau iztāliem. Un tur nu viņa sieviņa sēž uz četrām sārtām oliņām, kā aveņu odziņām. Dideroīd, tāda jaukuma gan nav nevienam citam putnam pasaulē. Bet iedzeltenais ķauķis jau nav lepns, nē, tikai pārmērīgs prieks plēš viņa sirdi vai pušu. Un tādēļ, lai skan atkal viņa skaļā, lēkājošā laimes pārpilnā dziesma. Un tad jau klāt pusdienlaiks. Iedzeltenais ķauķis palaiž sievu paēst un pavingrot perēšanas darbu pārtraukumā. Viņš pats uzmanīgi apsēstas sildīt oliņas. Pa laikam pagrostās, ieklausās. Vai neklauvēja, vai nečiepstēja. Skatās, vienas oliņas aviņas ārtā čaumaliņa jau ieplaisājusi. No otras aviņodziņas jau veļas ārā slapš, spurains, čiepstoš mazulis. To prieku. To laimi, to darbu, kas nu sākas visas četras ēdlīgās mutītes piepildot. Tās vaļā vien stāv, dod un dod. Un kur tad vēl kārtīgās uzvešanās mācība? Tad pienāk tas saulēnais rīts, kad aiz tēva un mātes uzcītīgi lido četri jauni ķauķi. Bērni tiek nosēdināti apsezaros. Tur tie kārtīgi sēž un izveicīgi papleš knābīšus, kad māte atsteidzas ar brokastīm. Atšaujas arī tēvs ar pamatīgu papildu porciju knābī. Skaita bērnus. Trīs ir, ceturtā nav. Ceturtā nav. Dideroīd, kur ceturtais? Sievu, kur ceturtais palaidnis aizlaidies? Ķauķu māte iztrūkusies blisina acis. Viņa nezina. Tēvs aizšaujas bērnu meklēt. Ābelē nav. Ceriņkrūmā nav, ligzdā nav, priedzaros nav. Uz malkas strēķīša ir mazais omulīgi atspiedis dibentiņu pret pamatīgu šķilu. Sēž ērti un droši kā ligzdiņā. Melnās atšteles priecīgi smaida, tēvu barotāju ieraugot. Knābīts paveras plats, plats līdz ausīm. Spārneļi lūdzoši kulstās, dod nu, dod kāro kumosiņu. Tēvam dusmās uzbojas cekuls. Viņa bērns atrodas uz malkas grēdas kā kāda bārdaina kaza. Sēž uz līdzenas vietas kā kāda platpleznaina pīle. Dideroīd,
Ķauķim jābūt vieglam un veiklam gaisa lidonim, jābūt akrobātam koka zaros, dideroīd, atpakaļ uz apse zara. Mazais izbrīnījies skatās tēvā. Viņam labāk patīk te, ērtāk, vieglāk. Nejūt muļķītis, kā aiz malkas grēdas paslēpies, nerātnais puika Vilis jau snaikst pēc viņa kāru roku. Taču ķauķa tēvs apsē izgrūž tikai asu cic, ka putna mazulis tai pašā mirklī uzšaujas uz apse zara. Neatskatīdamies tēvs laižas prom no zara uz zaru. Viņš jūt, ka mazais nu klausīgi kūliņo viņam pakaļ. Saprats, ka pašam labāk darīt tā, kā tēvs vēlējis. Tēvs gudrāks, tēvs veiklāks, tēvu tūmā drošāk. To nu arī šis ķauķa pastarītis iegaumējas reiz uz visiem laikiem. Tagad Vilis jau krietni paaudzis, un tādām blēņām viņam vairs neatliek laika. Taču iedzeltenais ķauķis vēl allaži atceras puikas nedarbus. Katru pavasari, tikko atgriezies no siltajām zemēm, viņš sauc. Vili, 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 tā iet, Vili, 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 kauns, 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 projām, projām, projām. Pavasarī paklausies iedzeltenā ķauķa dziesmā. Pats dzirdēsi, bet tagad... Ver atstiņas cieti. Ar labu nakti. Šovakar gribu tev pastāstīt, kā atnāk un aiziet gada laiki. Tu jau zini, ka gada laiki ir četri. Ziema, vasara, pavasaris un rudens. Ar kuru tad sāksim? Varbūt ar rudeni. Rudens, ņipra zēns būdams, atnāc ar vējiem, svilpodams. Tu, mās, gan esi velti laiku šķiedusi. Acim redzot tikai saulītē cepinājusies, kā tāda dīgdienīte, par darbu domājusi maz. Ne tev labība gatava, ne kartupeļi rokami, ne kokos augļi ienākušies. Viņš ar vieglu pārmetumu teica vasarai. Vasara tādu brāļu vērtējumu dzirdot noskuma. Viņi it labi zināja, kāda darba gūzma gulus uz viņas pleciem. Taču taisnoties negribējās. Neslien brālīt degunu par augstu, pielūko mākoņos aizķersies. Pirms darāmo padari, tad dižojies. Vasar pamācīja jaunāko brāli, tad labu veiksmu novēlējusi atvadījās. Ei, tik ei, par mani es bez raižu. Es jau no kaunā nepalikšu, dižmanīgi uzsauca rudens, un gods, kam gods pienākas, tūlī ķērās pie darba. Kviešu lauk viņš nokrāsoja zeltainu brūnu, miežu dzeltenu, auzām piekāra sudrabainus pakariņus, ābolus sakrāsoja zaļi dzeltenus un sārtus, plūmes visdažādākajos toņos, kaut varvīksni auda. Mēžus bērtin piebēra sēnēm, lai tiek katram sēņotājam. Un kur tad vēl brūnie rieksti un sārtvaidzas brūklenes un sūnekļu gardums dzērvenes? Dāsns, dāsns šogad rudens, viņš dzirdēja atzinīgus vārdus, un viņa sirds priekā sabangojās kā strauc palu laikā. Acis pēc jauna darba taujāja un rokas steidzās padarīt. Ieraudzīja kokus, visus tik vienādi zaļus un tūlīt steidzās pēc krāsu paletes. Un kam vien viņš pieskārās ar savu otu, viss pārvērtās kā uz burju mājienu. Ozols dabūja brūnu kamzoli, bērs zeltenu virsvārci, apse, sarkanas mežģīnes, liepa, zeltā zviļojošu kleitu, kļava, purpura apmetni. Mēs tev pateicamies, ruden, tu esi vismīļākais, vislabākais, čukstēji laimīgie koki. Bet tad nezinu, kurienes atskrēja dienvidu vējš un sašutis noķabināja. Ak, jūs aizmāršīgie, kas gan jums deva maigo lapu rotu? Koki sakaunējušies klusi atšalca. Pavasaris, kas rūpējās, lai tā neizbalotu, lai kļūtu stipra un noturīga? Vasara. Kāds tad ir rudens nopelns? Viņš nokrāsoja mūsu tērpus visdažādākajās krāsās. Nu, mēs skatāmies citu uz citu un priecājamies. Priecājās it visi, kas vien paskatās uz mums. Hā! Nav jau nemaz tik grūti pārkrāsot to, ko darnājuši citi. Noelsās dienvidu vējš un pagais kā nebijis, bet viņu vārdi, kā degošs dzirksts,
iekrita rudenim sirdī. Iznāk tā, ka es pats citiem nekā nedaru. Es tikai turpinu pavasaru un vasaras nepabeigtos darbus. Nu tad paskatieties, paskatieties, kā es pats visu sāku un beidzu. Iesaucās rudens un sāka trakā steigā raut kokiem nost košos lapu tērpus. Zeme pārklājās ar raibu biezu paklāju. Rudens aizelsies skrēja pa zaru zariem, lai norautu pēdējo lapiņu. Viņš ļoti baidījās, ka atkal kāds neiebilst, ka ne jau viss ir viņa darinājums. Ne jau nieklieta izģērbt katru koku, katru krūmu. Rudens tā nopūlējās, tā piekusa, ka citu darbu pasākt vairs nejaudāja. Paskatījās uz kailiem kokiem un sāk raudāt. Ak, es karst galvis, ko esmu izdarījis? Sapostījis ir pavasara, ir vasaras, ir savu darbu. Ziema. Ziema nāca un palīdz man, viņš sauca. Ziema tūlīt bija klāt. Kas noticis, mīļais? Rudens Elsa un Pūta tad izstāstīja visu, kā bijis. Esi gan tu trakus darbus sadarījis, pasmējās Ziema, bet redzot brāļu drūmo seju, atmaiga. Teica, neskumsti. Es jau ar nemazumu laba paveicis. Ej tagad un atpūties. To, kas tev aplami sanācis, mēģināšu par labu vērst. Rudens pateicās un aizgāja. Ziema tūlīt ņēmās labot rudens kļūmes. Slapjo zemi sasedza siltām baltām dūnu segām. Arī kokiem katram zariņam uzklāja mīkstu pārsedziņu, maigi čukstēja. Čučiet, atpūtieties. Un visa daba iemīga klusā ziemas miegā. Ziema vērīgi uzmanīja, lai nekas netraucētu lielo mieru. Tomēr pienāca diena, kad zem siltajām sniega segām sarosījās sīksīkās saknītes. Mēs esam izgulējušās, mēs gribam strādāt, tās teica. Kuš, mierināja ziema. Koki grib gulēt un asni arī. Bet arī koki nomet sniega un sarmas rotas un teica. Mēs gribam augt. Visīkākie asniņi zem sniega sauc to pašu. Ziema nepagūv viņiem atbildēt, blakus nostājās pavasaris. Tavs laiks ir pagājis, mās. Paldies par tavam rūpēm, par atpūtu, ko devi visai dabai, viņš teica. Nu pienākusi mana reize pastrādāt. Ko tu domā pasākt? Iesvelt katrā sirdī, katrā asnā augšanas prieku. Pie lūkoka nepārsteidzies, iesmējās ziema. Lieli darbi nav vienam veicami. Kā lab vienam? Palūkšu vasaru palīgā. Ceru, arī rudens neatteiksies. Ja tā, tad vēl veiksmi. Ziema nomierinājās un iekāpa ledus kamanās, lai dotos uz ziemeļzemi. Gabaliņu pabrauca un pēkšņi viņu pārņem bažas. Kad tik tas pavasaris tiek ar visu galā? Grieza sāla kumeļus atpakaļ un steidzīgi sāk klāt baltās siltās villainas, lai zemē nebūtu augsti, lai koki nestāvētu kaili. Vai, ziema atkal klāt, čukstēja sīkie asniņi. Kāpēc tad tā, mās, uztraucās pavasaris? Atskatījos, ieraudzīju, zeme vēl nav zaļa, koki bez lapām. Liels darbs nav vienā dienā paveicams. Labi, teica ziema un atkal iekāpa kamanās. Taču atgriezās reizes trīs, jo sirdī nebija un nebija miera. Tikai tad, kad ieraudzīja kokus smalkā sīklapu plīvurā, kad dzirdēja putnu gaviļu koncertus, ziema nomierinājās un aizbrauc pavisam. Bet pavasaris jau nodeva darba stafeti vasarai. Tā dāsna un ražena pārņēma apsētās druvas, sazēlušās pļavas, salapojušos mežus un noziedējušos sīkiem augļu aizmetnīšiem pārpilnos augļu dārzus. Nē, snauduļot nebūs vaļas, kamēr to visu lielu izaudzēs. Labi, ka naktis tik īsas un dienas tik garas. Atnāks rudens un varbūt šoreiz uzteiks par paveikto darbu. Vasara smaida, atceroties aizvadīto gadu. Kā būs? Nu, to jau vēl redzēsim, bet tagad čuči mans mazais. Ar labu nakti!
Šoreiz pastāstīšu tev par meitenīti Mārīti un par to, kā viņa sastrīdējās ar savu spilventiņu. Māmiņa nolika Mārīti gulēt, novēlēja labu nakti, nodzies gaismu un aizgāja. Mārīti gulēja, bet miegs kā nenāca, tā nenāca. Te viņai šķita, ka karsti, te ka gulta cieta, te pagalvis par augstu, te par zemu. Sadusmojās Mārīte un sāka daudzīt spilvenu ar dūrēm. Ak, tu nejaukais, pretīgais, smacīgais! Pēc tam sāka arī ar kājām spārdīt segu. Negribu tādu smagu, asu, ej projām! Un sega noslīdēja uz grīdas. Arī Mārīte izkāp no gultas. Viņa apvilka čībiņas un uz pašiem pirkstu galiņiem izgāja otrā istabā. Bet tur mēnesis staru celiņš ved tieši uz ārdurvīm. Aizies paskatīties, kur pa to var nokļūt. Mārīte klusītiņām pavēra durvis un izgāja pagalmā. Cik tur bija jauki, cik labi, ka cilvēkam nav jāguļ. Un Mārīte sāk lēkāt uz vienas kājas. Paskrējās pa taciņu un satikās ar Kranci. Vau, vau, kas staigā? Uzsauc Krancis. Tā esmu es, Mārīte. Kāpēc tu vēl neguli? Bērniem jau sen laiks. Ak, man ir tik slikta gulta, sūdzējās Mārīte. Es ar to sastrīdējos un vairs tajā negulēšu. Pareiz darīts, norūdz Krancis. Nekur nav tik jauki gulēt kā manā būdā. Saritinies uz salmiem, apsedz deguna rasti un tūlīt visjaukākie sapņi klāt. Lien droši iekšā, kamēr es smāju sargu, tu vari pagulēties, Krancis smudināja. Mārīte ielīda. Mēģināja saritināties uz salmiem, kā Krancis mācīja, bet tas viņai nevisai labi izdevās. Un astes ar nebija, ar ko apsekt deguntiņu. Mārīte grozījās no vieniem sāniem uz otriem, no vieniem uz otriem. Ai, cik cietu guļvietu! Kur nu tādā miegs nāks? Krancis iebās būdā galvu. Es tev vienu kauliņu atnesu. Noliec blakus, tad sapņi vēl saldāki. Paldies, Krancīte, tev patiešām ir jauka mājiņa, bet man nemaz negribas gulēt, teica Mārīte un izlīd no suņu būdas. Krancis sapiktojās. Tad redz, kāda tu. Nekur tev nav labi. Un Krancis pats ielīd savā būdā, bet Mārīte aizskrēja uz vistu kūti paskatīties, vai vistiņa Raibīte nav izdējusi viņai raibu oliņu. Meitene pavēra durvis, skatās, visas vistiņas guļ laktā, vienīgi gailes neguļ, pastiepi kaklu un uzsauc. Kas tur? Klusu, gailīt, klusu, tā esmu es, Mārīte. Ko tev vajag? Bargi noprasīja gailes. Es atnācu uzzināt, vai Raibīte izdēja man raibu oliņu. Vai, cik tu nepacietīga, gailis kļūpa pavisam dusmīgs. Manas vistas katru dienu bija baltas olas, raibas gadās ļoti reti, ej labāk gulēt. Es nevaru, nopūtās Mārīte. Kāpēc? Es uz savu gultu sadusmojos. Tāda slikta, nevaru tādā gulēt. Jā, gulta nav lakta, gar novilka gailis. Es arī tādā nepar ko negulētu. Bet lūk, mūsu laktiņā te gan jauki. Cits citam cieši piespiežamies, uzbužinām spalviņus, aizveram acis un miegs klāt. Guli līdz rītam, kāp augšā pie mums, pat redzēs. Mārīte kā nekā uzlīd laktā, notupās, atspieda pieru pret celīšiem un aizvēra acis. No vienas puses viņa sildīja vistiņa Raibīte, no otras gailis. Silt un labi. Ar miegs, kur bijis, kur nebijis klāt. Mārīte iesnaudās un bladīts novēlās no laktas. Labi, ka lejā bija nolikt salmi, nekas ļauns nenotika. Tikai celi mazliet sadauzīja. Nu kā tā, uztraucās gailis. Ak tu, miegaini novilk vistas. Vajag ar kājām pie kārtiņas turēties. Bet Mārīte jau bija no vistu kūts ārā. Apsēdās uz kāpnēm pie istabas durvīm, atspieda galvu rokās, skatījās uz mēnesi un sāka prātot. Nepagūja neko izdomāt, kad kāds tumšs putns aizklāja mēnesi vaigu, bet pēc tam ņēma un apsēdās tieši uz Mārītes ceļiem. Labvakar! Kas jūs tāds esat? Un kāpēc jūs lidojat naktī, pieklājīgi apvaicājās Mārīte?
Es esmu sikspārnis. Dienā es guļu jūs mājas bēniņos, bet naktī lidojas atbūt sev ēdamo. Bet kāpēc tu neguli? Man ir ļoti slikta gulta. Guļu, guļu tajā, bet miegs nenāk, sūdzējās Mārīte. Es patiešām jūtu tev līdzi, nopūtās sikspārnis. Gulēt vispār ir ļoti nepatīkami, un ja nu vēl gultā, sikspārnis vēlreiz nopūtās, un tad kļūp priecīgs. Gribi? Es tev palīdzēšu. Gribu, ar Mārīti ielīgsmojās. Tad nāc uz bēniņiem. Sikspārnis sašūpoja spārnus un pa atvērto bēniņu logu izgaist tumsā. Mārīti uzrāpās pa pieslietām koka kāpnēm. Bēniņos bija tumšs. Vienīgi pa logu iespīdēja mēnes gaisma, apgaismojot vienu otru zirnekļu tīklu. Vilka nepatīkams caurvējš. Mārīti vērīgi skatījās tumsā, taču velti. Kur tad ir jūs gulta? Viņa pārsteigti jautāja sikspārnim. Sikspārnis iesmējās. Gulta? Es gultu nelietoju. Bet kādus es sapņus redzu. Tikko pieķiros ar kājām pie turtās nagliņas pašā jumta korē un pakaros ar galvu uz leju, tā arī miegs un sapņi klāt. Tici man, visciešākais miegs un vislabākie sapņi ir tad, kad guļ ar kājām uz augšu un galvu uz leju. Ko tad tu vēl gaidi? Vien šur pie manis. Es uz šo nakti palienēšu tev savu mīļāko naglu. Bet Mārīte atcerējās, kā viņa tikko bija novēlusies no laktas vistu kūtī. Kā gan es tur gulēšu? Un pie tam ar galvu uz leju viņa nodrebinājās. Mēnes pēdējo reizi paspīdēja logā un paslēpās aiz mākoņa. Bēniņos kļūpa pavisam tumši. Kur tu kavējies? Es tūlīt aizmigšu, viegaini čukstēja sikspārnis. Mārīte neatbildēja. Klusītiņām, lai netraucētu gulētāju, viņa norāpās no bēniņiem un uz pirkstu galiņiem ielavījās istabā. Uzklājas segu un spudūkš pati apakšā. Ai, cik gultiņa bija mīksta, kā noslušās kājas sildīs sega un spilvens, vai tad var būt vēl brīnišķīgāks spilvens. Tikko uz tā nolika galvu, tā acis pašas vērās ciet. Man tomēr ir vislabākā gulta pasaulē, domāja Mārīte un aizmigā. Kad tas notika, to neviens vairs neatceras, jo notika tas ļoti, ļoti sen. Katram zvēram bija savs darbs, tikai pelītē nē. Bet kā tad lai dzīvo bez darba? Un pelīte devās pasaulē darbiņu meklēt. Iet, redz, sēž ups malā vīrs, liels pelēkās drānās tērpies. Rokās tam sietiņš un kaut ko sijā. Ko viņš sijā? Pelīt pie tuvāk tavu brīnumu. Kā tik visa tai sietiņā nav? Ziedoši koki, putni, piparkūkas, sniegs, upes, kalni, mēnes, zvaigznes. Nebrīnies, pelīt, atnācēji uzrunā lielais pelēkais vīrs. Tie ir sapņi. Sapņi? Pelīte netic. Sapņus taču redz tikai miegā. Tu jau arī esi atnākusi uz miega zemi. Es esmu miega tēvs, vīrs paskaidro, un tikai sijā un sijā. Sapņu daudz, bet līdz vakaram vairs nav tālu. Miega, tēti, vai tev nav arī man kāds darbiņš? Pelīte lūdz, jo iztaigājusi zemju zemes, bet nav atradusi nekā saviem spēkiem piemērota. Miega tēvs noskata pelīti no galvas līdz kājām, padomā un saka. Ir gan. Tu tāda maza, katrā spraudziņā vari ielīst, katrā mājā iekļūt. Vai būsi ar mieru miedziņu dalīt? Tas pelītei īsti paprātam un apsit saujās, norunāts.
Tev būs daudz darba, saka miega tēvs, dodam spēlītei atslēgu saišķi. Raugi, lai miegs laikā nokļūtu gan pie zvēriem, gan putniem, gan cilvēkiem. Pelīte strādā nenogurusi. Atslēdz vienas durvis, ieliek miedziņu maisā, aizien galu. Atslēdz otras, trešās, ceturtās. Un tā, kamēr viss miedziņš maisos. Bet nu ir jāsāk to dalīt. Pelīte uzveļ vienu maisu plecos. Aizskrien līdz zvēru mitekļiem. Izdala. Vēl pietrūkst miedziņu maziem zaķēniem, lapsēniem, svītrainajam tīģerim, vēl neguļ pūce apaļgalve, vēl lakstīgal dzied un dzied, nerimst ļaudis, pat sīkie bērneļi mūk no gultiņām. Skrien pelīte atpakaļ, uzveļ otru maisu plecos, izdala, tāpat trešo, ceturto. Teciņam vien, kamēr viss miedziņš izdalīts, pelīte nogurusi. Vajadzētu atpūsties, vajadzētu pagulēt. Bet nenāk miegs, nevar aizmigt. Kāpēc tu neguli? Miegtēvs nobažījies. No rīta visam miedziņam atkal jābūt mājās. Tev pašai vien būs jādodas tam pakaļ. Tā kā atpūties, nosnaudies. Pelīte nopūšas, norauš asariņu un rāda miega zemes valdniekam tukšos maisus. Par sevi aizmirsi. Miegtēvs labsirdīgi pasmaida. Nekas, tāds mazumiņš man vēl atlicis. Viņš pats paliek miedziņu pelītei pagalvī, lai guļ, lai atpūšas. No rīta atkal gaidīs darbs. Pelīte pamostas žirkta jo žirkta. Cik labi izgulējos, tieši tik, cik gribējās. Jāiet saulīti modināt, tā lūdza, lai neļauju ilgi miegoties. Labrīt, saulīti! Sauc mazā miega vedēja. Laiks mosties pašai un citus modināt. Lēnām, lēnām saule atver zeltainās acis. Domīgi paskatās visapkārt, sak, vai neesmu nelaikā uzmodināta? Nē, pašā laikā. Un saule paceļas augstu debesīs, lai labāk redzētu, kas katrā mājā notiek. Saule stariņa apstājas pie katras gultiņas, katram gulētājam raida atstiņās draiskuļus saules zaķēnus. Gaina projām miedziņu. Bet tikko miedziņš no atstiņām laukā, tā pelīte to paslēpj maisā un aizien galu cieši jo cieši. Dienas laikā nav nekāda gulēšana. Miega tēvs uzslavē pelīti par paveikto darbu, jo viss miedziņš atkal mājās, miega valstī var atpūsties. Visu nakti taču čakli strādāts, par citu atpūtu gādāts. Kad atkal tuvojas vakars, pelīte kļūst domīga. Miega maisi lieli, miega maisi smagi, grūti nest, es tāda maza. Te, kur gadies, kur ne, dzenis klāt. Ko tāda bēdīga, miega māmuliņ? Kā lai nebēdā dzenīt, grūti man to miegu nest. Bet ja tu pamēģinātu vest, ar ko tad dzenīt? Ar ratiņiem gribi? Līdz vakaram es tev izkalšu, vieglus jo vieglus, no visausākās egles. Pelītei acis priekā ziba. Nezin, kā dzenim pateikties. Teiks paldies, kad rati būs gatavi. Noskandina raibs vārtis un projām ir. Pēc mirkļa pelīte dzird, ka no dzeņa kalves atbalsojas dun, dun, tuk, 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 dun. Dzenis kaļ un kaļ, visu pēcpusdienu. Jau vakars klāt. Saulīte dod zīmi, ka laiks tā kā būtu uz dusu doties. Pele paskatās uz kalves pusi, tur klusums. Laikam dzenis piekusis. Ko darīt? Nevar jau bērns bez miega atstāt. Pelītei nekas cits neatliek, kā slēgt vaļā miega mājokļu durvis, likt miegu maisos un no jauna velt nesamo plecos. Teciņiem vien. Tikko pirmais mais pacelts, pelīte dzird savādu troksni. Tā kā kāds smalkā, smalkā balstiņā dziedātu, tā kā vijoli čīgātu. Paskatās atpakaļ. Vai dieniņ, rati? Kas par ratiem? Tajos divas miega valstības var sakraut.
pelītes priekiem nav gala. Kas tad te par jautrību pašā vakarā? Paklus bārdamies, atsteidzis arī miega tēvs. Bet ieraudzījis dzeņā kalēja meistardarbu, uzteic un novēl. Pēc krietna darba saldu miegu. Pelīte sakrauja milzīgu miega vezumu. Kas tad nu ko bēdāt? Vai varēšu pavilkt? Pelīte pati izbīstas, jo vezums ir tik liels kā siena guba. Nē, vēl lielāks. Bet dzeņa rati rit viegli. Tas nekas, ka mazliet čīksta. Visi tūlīt zinās, kas brauc un ko ved. Tā katru vakaru pelīte ar miega vezumiņu apbraukā ikvienu māju. Šim saujiņa, tam saujiņa, mazajam riekšaviņa. Mazajam riekšaviņa, tam bija vaļas izgulēt. Bet nu, draudziņi, paklausies, vai pelītes ratiņi nečīkst arī pie tavas gultiņas. Čīkst gan, čīkst, dzirdi, kaut kur tālumā. Ver tik atstiņas ciet. Ar labu nakti. Labvakar, mans mazais. Šoreiz pastāstīšu tev par labsirdīgo skudriņu. Reiz maza skudriņa tecēja savās gaitās, pēkšņi viņai priekšā izauga milzīga ēna. Pašā kraujas malā stāvēja kazu māmiņa un vienmērīgi klanījās. Viņa sacīs bija tādas bēdas, ka viņa neredzēja itin nekā, kas notiek tai apkārt, par mazo skudriņu nemaz nerunājot. Labdien, kazu māmiņa, kas tev noticis? Līdzjūtīgi vaicāja mazā skudriņa. Bet kazu māmiņa ir nepaskatījās uz viņas pusi, tikai klanījās un klanījās. Izstāst man savas bēdas, es gribu tev palīdzēt, sauc mazā skudriņa. Kas runā ar mani? Kam ir tik laba sirds? Žēli ievaidījās kaza. Tā esmu es, skudra, es tev palīdzēšu. Ai, skudriņi, man neviens nevar palīdzēt. Mans mazais dēliņš, mans ragainīts ir saslims. Sirmais āzis mums tas gudrākais dakteris. Teica, ka ragainīti varot glābt tikai deviņu vīru spēks. Ja apēdīs vienu vienīgu lapiņu, kļūs vesels. Nu, tad es vajag dot viņam šo zālīti, un viss atkal būs labi, iesaucās skudriņa. Es jau pus pasaules esmu apskrējusi šo zālīti meklējot, velti. Neviens pat nezinu, kur tā aug. Ai, ai, ai. Mans nabag bērniņš, mans mazais ragainīts būs pa galam, kaziņi ieraudājās. Neraud, mīļā. Pasaulē nav nekā tāda, ko mēs skudrus nespētu atrast. Ej mājās, mierin mazo ragainīti, es zāles atnesīšu, teica skudriņa. Kaziņa paskatījās viņā cerību pilnām acīm, pateicās un aizskrēja mājās, kur slimais ragainīts gulēja vārgs un nevarīgs. Viņa rotaļu biedri, jautrie kazlēniņi stāvēja viņam apkārt skumji un noraizējušies. Viens sniedza mīkstas, smaržīgas bērza lapiņas, otrs sarkanu āboliņu galviņu, trešais avotu ūdeni, ko bija atnesis bērs tās krūzē, ceturtais pat bija papūlējies salasīt rīta rasu kļavas lapas vāclītē. Bet slimnieks pat nepaskatījās. Gulēja, gurdi aizvēris acis. Dēliņ manu! Drīz te būs vesels, drīz. Skudriņu aizskrēja pēc zālēm, mirnāja kazu māmiņa. Neatradīs, bezspēcīgi nočingstēja kazlēniņš. Atradīs. Pasaulē nav nekā tāda, ko skudras nespētu atrast, pārliecinoši teica kazu māmiņa. Un kazlēniņš sāka gaidīt. Mazā skudriņa pa to laiku prātoja, kā atrast deviņu vīru spēku. Atcerējās savu vecmāmiņu. Tā taču malu-malu sistaigājusi skudru bērniem pasaks lasīdam. Varbūt būs redzējusi. Aiztecēja pie vecmāmuļas un pajautāja. Vecmāmiņa, vai nezini, kur aug deviņu vīru spēks? Kā nu nezināšu? Cik skudru bērniņu neesmu ar šo zālīti paglābus no visādām kaitēm? Bet kam tev tās ievajadzējies? Kazlēniņš saslims. Jā, jā, bet ceļš ir ļoti tāls un grūts. Domīgi teica vecmāmuļa, palīdzēt vajadzētu, bet zinu, ka manas kājas tik tālu vairs nespēja aizstaigāt. Es aiziešu, manas kājas ir jaunas, stipras un veiklas, teica skudriņa.
vajadzīga ar liela drosme un stipra griba. Pagājušā reizē, kad tu pavisam maziņ biji saaugstējusies, es tur gāju 3 dienas, 3 naktis bez atpūtas, bez attelpas. Tikko smiltis man neabēra, kad pa kādu krauju rāpos lejā. Es nebaidos. Kazlēniņam vajadzīgs zāles, citādi viņš būs pa galam, iesaucās Skudriņa. Un tad vecmāmiņa izstāstīja visīsāko taku. Protams, tu vari iet arī apkārt pa lielu ceļu. Tur iet būs vieglāk un drošāk, bet laika gan vajadzēs 2 reizes vairāk, viņa teica. Es iešu taisni, apņēmīgi teica Skudriņa, un teciņus vien devās ceļā. Viņai vajadzēja lausties cauri zāļu biezoknim, rāpties par akmiņainām kraujām. Vienreiz viņa pat klupa un samišģīja kāju. Atpūsties. Pielikt ceļmalītes kompresi? Nē, nedrīkst kavēties. Kazlēniņš gaida. Un tad pašā dienas vidū satums debesis un drūmi iešalcās smilgu mešs. Stāvi, slēpies, glābies. Bet Skudriņa neapstājās, nebija laika. Pēkšņi, it kā būtu apgāzusies pati lielākā debes lejkanna, lejup sāka gāsties baltas ūdeņš saltis. Vienā mirklī Skudriņas ceļā nostājās mutuļojoša upe. Ne tādu pārbrist, ne pārpeldēt, un tilta neviena. Kā lai tiek otrā pusē? Pagaidi, lietus pāries un ūdens aiztecēs, pamācīja Smilga. Nedrīkstu. Ajai tev tiepīgu bērnu, Smilga pašūpoja slapjo galvu un par Skudriņu riekšavām vien lija ūdens. Es neesmu tiepīga, bet es ļoti steidzos. Kazlēniņam vajadzīga mana palīdzība, citādi viņš aizies bojā. Ko gan tu vari palīdzēt, tāda sīkulīte, nobrīnījās Smilga. Bet ja jau nu tu tā saki, mēģināšu arī es palīdzēt. Kāp man plecos? Varbūt izdosies pāršūpot otrā krastā. Pateicos. Skudriņa veikli uzrāpās Smilgā, tā sašūpojās, kaut ko uzsaukt Smilgai upes otrā krastā, un 2 Smilgu rokas savijās. Pāri upei izveidojās augsts tilts. Tikai īsu brītiņu, bet Skudriņai pietika, lai par to pārtecētu otrā krastā. Un tad viņa atkal gāja. 3 dienas un 3 naktis, līdz nonāca pie milzu ozola meža malā. Jā, tur auga 9 vīru spēks. Bet kā lai to nogādā Kazlēnam? Ar nesamo plecos ceļš 3 dienās nebūs paveicams. Un vai Kazlēniņš tik ilgi izcietīs? Augstu gaisā Skudriņa ieraudzīja vanagu. Vanadziņ, palīdzi! Bet vanags nedzirdēja sīko balstiņu. Zarā savozies tupēja krauklis. Krauklīt, mīļais, palīdzi! Kazlēniņš slims, aiznes viņam šo zālīti, un viņš kļūs vesels. Kā, smējās krauklis. Kāpēc, lai es viņam to nesu, kas man par to būs? Brokastis? Neticu. Es labāk tās pameklēšu pats. Krauklis pacēlās spārnos un aizlidoja. Skudriņai sakāp asaras acīs par tādu vienaldzību, un viņa tikko spēja saskatīt bezdalīgu, kas skrēja pakaļodam. Bezdalīdziņ palīdzi, Kazlēniņš slims, aiznes šo zālīti, un viņš kļūs vesels, bezpalīdzīgi čukstēja Skudriņa. Bezdalīga aprāva skrējienu, apstājās. Ots aizlidoja un paslēpās zālē. Man bērniņi gaida brokastis, nekas. Lai iemācās paciesties, jo Kazlēniņam palīdzība vairāk vajadzīga. Viņa teica, satvēra knābī veselības zālīti un aizteizās pie slimniekā. Kazlēniņš to apēda un tulīt kļuva vesels. Bet Skudriņa 3 garas dienas un 3 garas naktis ceļoja mājup. Atgriezās nogurusi, tomēr laimīga, un tulīt aizmiga. Čuči arī tu, mans bērns. Ar labu nakti. Labvakar, mazo draudziņ. Šoreiz tev pastāstīšu pasaku par mazo jūras zirdziņu. Tas bija zirgs, kāds mēdz būt tikai pasakās. Pats gaišs zils, bet krēpes baltas. Nagu tam nebija. To vietā auga baltas garas spalvas.
Zirdziņš dzīvoja jūrā kopā ar saviem brāļiem un māsām un bija laimīgs. Katru rītu un katru vakaru jūras zirgi iznāca jūras krastā. Tur viņi rotaļājās, lēc un skrēja, bet pēc 6 stundām atkal atgriezās savā mājoklī jūras dzelmē. Kādu vakaru mazais jūras zirdziņš teica mātei. Māmiņ, vai es drīkstu atstāt jūru un kļūt par zemes zirgu? Man vairs negribas dzīvot jūrā. Klusāk, dēls, viņa pārtrauc māte. Nerunā par tādām lietām. Ja tevi izdzirdēs mēnesis, viņš tūlīt pat tevi pārvērtīs par zemes zirgu un tu nekad vairs nevarēsi atgriezties jūrā. Un mazais jūras zirdziņš nobijās. Viņš vairs nevēlējās kļūt par zemes zirgu. Bet drīz vien viņu atkal sāk tirdīt tā pati doma. Un viņš sāk vēlēties, līdz kādu vakaru mēnesi paklausīja viņu lūgumam, pārvērt mazo jūras zirdziņu par zemes zirgu. Tagad viņam bija nagi balto spalvu vietā. Pats viņš vairs nebija gaiši zils, bet gan balts. Un lai kā ar zirdziņš centās atgriezties jūrā, tas viņam neizdevās. Viņš bija palicis viens, gluži viens. Ilgu vai neilgu laiku zirdziņš gāja gar jūras krastu, to es nezinu, bet beidzot viņš nonāca pie kādas zvejnieka būdas. Tajā dzīvoja nabadzīgs zvejnieks ar savu meitu Betiju. Betijai nebija māmiņas un arī draudzenes viņai nebija. Bet meiten tā ilgojās kaut būt kāda dzīva būtne, kas viņu uzklausītu. Kad no rīta Betija atvēra mājas durvis, viņa ieraudzīja pasakainu baltu zirgu. Nāc, tēt, nāc un skaties, meitene sauca. Pie mūsu mājas stāv skaists balts zirgs. Es domāju, ka tas ir pasaku zirgs. Zvejnieks iznāca ārā, palūkojās zirgā un nodomāja. Patiešām skaists zirgs. Nevienam visā mūsu zemē nav tik skaista zirga. Mazais jūras zirdziņš, kurš arī visu šo laiku bija juties ļoti vientuļš, pieskrēja pie mazās meitenes, uzlika galvu viņai uz pleca, klusi iezviedzās un palūkojās meitenē ar savām lielajām tumšajām acīm. Viņš laikam mīl mani, nodomāja Betija. Tētiņ, mīļo tēt, lai zirdziņš paliek pie mums, meitene palūdza. Labi, lai paliek, piekrīt zvejnieks. Tev nav rotaļu biedra. Nu, lai tad arī paliek. Betija pacienāja zirdziņu ar maizi un ābolu, bet tēvs atnes sienu. Tā kā mazais jūras zirdziņš parasti pusdienās ēd dažādas jūras zāles, tad maizi viņam nepatika, un sienas jau nu nepavisam nē. Bet viņš neteica nekā, jo bija ļoti pieklājīgs. Jūras zirdziņam mājoklis tika ierādīts stallī. Par iemauktiem kalpoja veca virve, bet seglu vispār tam nebija. Tomēr Betija zirga mugurā jutās arī labi bez segliem. Caurām dienām viņa jādalēja pa kalniem un lejām, gar jūras krastu un pa tāliem tumšiem mežiem. Viņi abi bija ļoti laimīgi. Reiz Betija kopā ar zirgu devās uz pilsētu. Arī princese bija pilsētā. Viņa ieraudzīja mazo jūras zirdziņu un iekāroja to. Es gribu pirkt šo zirgu. Tās bija princeses lēmums. Un viņa lika saviem kalpiem iet pie zvejnieka meitenes. Sakiet viņai, lai viņa pārdod zirgu man. Es došu viņai 3 zelta monētas. Vai neaiztieciet manu zirgu? Lūdzu, nevediet to projām. Es nevaru viņu pārdot. Viņš ir mans mīļākais draugs, lūdzās Betija. Mēs viņu ievietosim zelta stallī. Viņam būs zelta iemaukti šīs vecās virves vietā. Viņam būs zelta segli, un viņš ēdīs tikai auzes un cukuru, teica princese. Es došu tev 10 zelta monētas par zirgu. Negribu jūsu zeltu, raudāja Betija. Negribu. Ne par kādu naudu taču nevaru nopirkt īstu draugu. Un es nevaru šķirties no zirga. Atcerieties, šis ir pasaku zirgs, un neviens cits nevar uz viņa jāt kā tikai es. Bet arī es gribu uz viņu jāt, pavisam īsi atbildēja princese. Viņa izkāpa no savas zelta karietes un mēģināja uzsēsties zirga mugurā. Bet mazais jūras zirdziņš lēkāja gan šā, gan tā, un princese nokrita zemē, tieši peļķē. Tāpat klājās princese zirgu puišiem. Princese kļūja ļoti dusmīga. Viņa nosvied Betijai 10 zelta monētas un pavēlēja kalpiem ņemt zirgu līdz uz piļi. Kalps saķēra zirdziņu aiz vecās virves un veda to projām. Bet Betija, pat uz naudu nepaskatījusies, skrēja uz mājām rūkt raudādama. Naktī mazais jūras zirdziņš zelta stallī klaudzināja pakaus, spārdījās, un pārējie zirgi nevarēja gulēt. Viņš negribēja ēst auzas, un cukurs jau nu viņam nepavisam nepatika. Viņam bija zelta iemaukti, zelta segli,
un trīs puiši rūpējās par viņu. Bet viņš bija nelaimīgs, cik nelaimīgs vien var būt pasaks zirgs nebrīvē, bez draugiem. Viņš gribēja redzēt savu mazo draudzeni Betiju. Viņš gribēja nokļūt atpakaļ jūrā pie saviem brāļiem un māsām. Ik reizes, kad princese vizinājās savā zelta karietē, divi kalpi veda nopakaļ mazo jūras zirdziņu. Zirgs negribēja iet, tas klaudzināja pakaus un spārdījās visu ceļu. Kādu dienu viņi gāja pavisam tū jūrai, un mazais jūras zirdziņš sāka vēlēties un vēlēties un vēlēties. Viņš sauc savus brāļus un māsas, un pēkšņi krastā izskrēja gaiši zili jūras zirgi ar baltām krēpēm un baltām spalvām nagu vietā. Tie skrēja ar vienu augstā krastā, un princese savā zelta karietē izbijās. Pavēlēja braukt ātrāk projām. Kalpi palaida mazo jūras zirdziņu vaļā un arī skrēja projām. Mazais jūras zirdziņš iezviedzās un metās viļņos. Tieši tajā brīdī mēnesi atkal viņu pārvērta īstā jūras zirgā. Kas notika ar Betiju? Vai mazais jūras zirdziņš aizmirs savu draudzeni? Protams, nē. Katru dienu un katru nakti mēnesi atļauj jūras zirdziņam kļūt par zemes zirgu un apciemot savu draudzenīti. Tad viņš mēdz nākt uz veco zvejnieku māju un iezviegties pie Betijas loga. Bet meitene izskrēja ārā, uzsēdās tam mugurā, un viņi abi ceļoja pa kalniem un lejām. Kad pienāca laiks atvadīties, mazais jūras zirdziņš teica uz redzēšanos. Betija noskūpstīja savu draugu uz mīkstā mīļā purniņa, un viņš devās projām dziļi jūras dzelnē. Tā tas bija. Mana pasaciņa ir galā. Guli nu. Ar labu nakti. Vai gribi, lai pastāst pasaciņu, kā vilks ciemos gāja? Jā, nu tad klausies. Reiz kādā mājā dzīvoja govs, ēzelis, cūka, kaza un suns. Labi dzīvoja, ir pēduši, padzēruši bija, ir ļaunu vārdu no saimnieka, saimnietis nedzirdēja. Te mums labi, bet mežā savā vaļā droši vien vēl labāk, sprieda dzīvnieki, sarunāja un aizbēga uz mežu. Vasarā mežā patiešām nebija slikti, arī rudeni kā nekā pārdzīvoja, bet tad atnāca ziema ar sniegu un salu. No draugiem klājās pavisam grūti, domāja, ko darīt, atgriezties mājās, ko sacīs labais saimnieks, vai nepadzīs, teiks, ja jau bēgāt no sētas, tad ejiet ar savu ceļu, bet mežā arī dzīves nav. Kamēr viņi tā gudroja un prātoja, sniegs sniga un sniga, vieši kļuva ledaini augsts. Nabadziņi brīda pa snieglī ceļiem aiz augstuma zobus klabinātami. Aiz bada vēderi gluži pie muguras pierāvušies. Piekšņais kokiem pamirdzēja uguntiņa. Draugi nopriecājās, tātad kāda māja tūmā. Varbūt ielaidīs pārnakšņot. Pielika soli un patiešām drīz nonāca pie mazas būdiņas. Kaķis uzliec govī mugurā un ieskatījās lodziņā. Ieraudzīja, istabas vidū stāv bagātīgi klāts galds, pie galda rosas zaķis un zaķene. Bet būdiņas kaktā zaķu vectētiņš šūpo mazmazītiņus zaķēniņus. Nu, draugi, sacīja kaķis saviem biedriem, mēs esam ieradušies tieši uz dzīrēm. Zaķis un zaķene svin jaunās paaudzes piedzimšanu. Droši vien arī mūs ielūks, pieklauvē ēzlīt pie durvīm. Ēzels pacēla kāju un tā norībināja pa durvīm, ka visi būdiņi nolīgojās. Duris pavērās un spraugā parādījās izbēdētā zaķa galva. Suns panāca uz priekšu, paklanījās un teica. Labvakar, draudziņi zaķi! Pa visu mežu aizskanēju ziņa, ka šodien jūsu ģimenē ieradušies trīs mazi jauki zaķēniņi. Tad nu mēs atnācām apsveikt tevi un tavu sievu ar šo laimīgo notikumu. Pagodinātais zaķis plaši atvēr durvis. Laipni lūdzu, mīļie viesi! Draugiem to tik vajadzēja. Kaķis iespruk pirmais, viņam sekoja suns, aiz suņu veltin ievēlās cūka, aiz cūks iečāpoja ēzelis, bet aiz ēzeļas slieksni cienīgi pārkāpa govs. Visiem tik tikko vietas pietika mazajā būdiņā. Silti un gaiši zaķi būdiņā. Zaķena norūpējusies, lēkāja ap viesiem, cienāja ar kāpostu un burkānu pīrāgiem.
Draugi sasildījās un ielīksmojās. Sāk ar Zaķi un Zaķeni runāties gan par šo, gan par to. Ar Zaķu vectēvs mazuļas auklēdams piedalījās sarunās. Pēkšņi dzird, pie durvīm klauvē. Ieradies vēl kāds, kas grib mūs apsveikt, sacīja laimīgā Zaķu māmiņa. Varbūt tā ir kaimiņiena Vāverīte vai vecā Āpsiene. Zaķis piegāja pie durvīm un drīz vien atgriezās ar jaunu viesi. Tikai tā nebija Vāverīte, nedz ar Āpsiene, bet gan pelēkais azobainais vilks. Kaķis kā ieraudzīja vilku, savilka muguru kūkumā, suns sabozās, cūka ierukšķējās, ēzels un govs sāka mīņāties, kājām klaudzināt. Taču vilks pieklājīgi paklanījās saimniecei, Zaķa vectēvam pat ķepu pasniedza un apsēdās pie galda. Zaķa ņēmās ar viņu mielot, pīrāgus pasniedz, tēju ielēja. Bet vai tad vilkam tā kāda barība? Vilks košļā, pīrāgus, bet acis uz būdiņus kaktu vien vēršas, kur autiņos ievīstīt guļ jaunpiedzimušie zaķēni. Sēdēja vilks pie galda, nenocietās, piecēlās, piegāja pie Zaķa vectētiņa, sāk ar viņu runāties, stāstīja. Arī man kādreiz bijam bērniņi, pelēki vilcēniņi. Kādas pasakas es viņam stāstīju, kādas dziesmiņas dziedāju. Tagad viņi jau lieli izauguši, pa visu mežu izklīduši, pametuši mani veco vienu. Nav man vairs ko paauklēt, nav vairs kam pasakas stāstīt. Atļauj kaut tavus mazbērniņus pašūpot. Labi, pelēcis, pašūpo. Zaķu vectēvam sirds vēlīga. Tikai pielūko, dziedi paklusām, nenobaidi bērniņus. Bet es iešu pie krāsnes, atpūtīšos, pasnaudīšu. Vilks apsēdās pie šūpulīša. Sāka zaķēni šūpot, dziesmiņus dziedāt. Jūs zaķēniņi mazie, jūs zaķēniņi gardie. Austiņas jums saldas, ķepiņas jums mīkstas, tūlīt apēdīšu tās. Zaķa vectēvs iesnaudās, pamodās, ieklausījās. Ko tas vilks tur dzied? Tā dīvaini skan. Varbūt tikai pārklausījās. Paklau vilk, es jau esmu vecs, nedzirdu tik labi. Ko tu tur dziedi? Man tā vien izlikās, ka mazbērniņas baidi. Ko tu? Vai tad es kāds ļaundaris, vilks šitās apvainots, iedziedājās skaļāk, tikai nu viņa dziesmiņai bija pavisam citi vārdi. Jūs zaķēniņi mazie, jūs zaķēniņi mīļie, austiņas jums glūdas, ķepiņas jums mīkstas, tūlīt noskūpstīšu tās. Zaķa vectēvs paklausījās un nomierinājās. Atkal sāks nauduļot. Viesi mielojās, līksmojās, saimnieki priecājās, cik jauki svētki viņiem padevušies. Zaķenais muguras pēkšņi izdzirda troksni, atskatījās un iekliedzās vien. Palīdziet, glābiet! Viesi pieliec kājās, ieraudzīja. Vilks sagrābi zobos zaķēniņus un jau gatavojas mesties ārā no būdes. Labi, ka suns un kaķis neapjuka, ieklupa vilkam astē. Ar ēzels un govs piesteidzās. Govs noliec galvu un belza ļaundarim ar ragiem no visa spēka, bet ēzels spārdīja ar pakavotajām kājām. Vilks ievaimanājās un zaķēniņi izslīdēja no mutes. Zaķu māte, zaķu tēvs un vectētiņš to satvēra, pieglauda, aijāja, mierināja. Bet draugi kūliņ kūliņiem izsvieda ļauno vilku no zaķa būdiņas. Tur viņš palika guļot sniegā. 3 stundas nogulēja. Pēc tam tikko dzīves pārvilkās mājās. Kopš tā laika vilku vairs neviens ciemos neaicina. Vilks, kaut arī ietērpies aitas ādā, tomēr ir vilks. Nu mūsu pasaciņa ir galā un pienākusi arī miega stunda. Ar labu nakti! Labvakar, mans mazais draugs! Vai tu vari ticēt, ka pirms daudziem, daudziem gadiem, tik daudziem, ka nepietiks tavu un manu roku un kāju pirkstu, lai tos visus saskaitītu? Tātad patiešām pirms daudziem gadiem es, tavs pasaku tēvocis, biju gandrīz tāds pats kā tu šodien un arī man patika pasakas. Es tās tvēru kārām ausīm. Daudz visādu pasaku dzirdēju. Atceros,
Viena bija par sauli un mēnesi, kas sensenos laikos bijuši nešķirami draugi, bet tad esmu piemirs kādēļ, saķildojušies, droši vien kādu nieku dēļ, un kopš tā laikā viens otra vairoties. Bet bez draugiem taču grūti dzīvot, garlaicīgi. Un tā mēnestiņš viens pats nakts melnumā devās meklēt sev draugus. Bet ko tu tumsā redzēsi? Nekā. Cik reizes nabadziņš ap zemi apskrēja, nemāku pateikt, bet nevienas dzīves dvēselītes nemanīja. Pavisam piekusis noskumis bija. Apsēdās sirmas eglas galotnē atpūsties. Pats nemanīja, kā sāka eglē savas bēdas sūdzēt. Saka, mežam esot ausis. Var jau būt. Var jau būt, jo mēnestiņa žēlaba sadzirdēja saule, un viņas siltā sirds iežēlojās. Saule pasvied mēnesim vienu sprikstīti no savu gaišuma. Mēnes vaiks iezalgojās tik spoži, ka pat uz zemes bija samanāms tā atspulks. Pāri mežu klajumam nogūla sudrabainas paklājs. No sīko eglīšu biežņas veltini izvēlās pelēks kamols. Kas tas tāds? Mēnestiņš brīnījās. Bet kamols jau stiepās garāks, jau saslējās divas garas ausis, jau četras kājas meta kūliņu kūliņus, jau atskanēja draiski smiekli. Hihihi, kādi joki, naktī saule spīd. Mēnestiņš apvainojās, uzmeta lūpu. Tā nav nekāda saule, tas esmu es, mēnes, vienīgi es spēju spīdēt naktī. Saule ir pārāk vārga, viņai bail no tumsas. Tāpēc viņa spīd tikai dienā, kad ir gaišs, pašapzinīgi teica mēnes un vēl ērtāk apsēdās vecās eglas čukurā. Arī šie vārdi nepaslīdēja garām saules dzirdīgajām ausīm. Viņai sanāca smiekli. Ak tā, lielīgais niekalbi, redzēsim, ko tu tagad teiksi, un saule tam atņēma to spožumu mazumiņu, ko bija dāvājusi. Mēnes vaiks tikpat pēkšņi kā iezaigojies satumsa. Izdzisa sudrabainais paklājs pļaviņā. Visu atkal apņēma tumsa. Zaķēns iztrūkās. Kas tad nu? Kāpēc tu vairs nerādi gaismu? Rādi gaismu. Bet gaismas nebija. Es gribu, lai būtu gaišs, spīdi, zaķēns piecirt kāju. Bet es vēl negribu, bažīgi teica mēnestiņš. Viņa balss viegli drebēja aizturētās elsās. Vai nu tu tūlīt spīdēsi, vai ar es iešu gulēt, un tā tu man nekad neatradīsi. Neaizēji. Es nezinu, kas noticis ar manu gaismas aparātu. Es jau pūlos, es visu laiku pūlos to salabot. Es spīdēšu, noteikti spīdēšu, tikai pagaidi. Nu jau mēnestiņš lūdzās. Saule to visu dzirdēja, un viņai kļuva neērti. Nav labi ar vienu roku dot, ar otru ņemt atpakaļ. Bet tieši tā taču viņa bija darījusi. Vai gribi, lai tev palīdzu? Saule iztālēm laipni pačukstēja mēnesim. Lūdzu, tikko dzirdami izdves mēnes. Un rau, viņa vaiks atkal iezaigojās. Tūlīt par pļaviņu pārlīs sudrabs. Sudrabaini kļuva ar zaķēna ausu gali. Urā! Es jau zināju, ka tu esi brīnumdaris, gavilēja zaķēns. Mēnes klusēja, nelielījās. Tagad viņam bija citas rūpes. Vai tu būsi mans draugs? Viņš bikli vaicāja. Protams, vienmēr esmu bijis tavs draugs. Še ķepa! Pašpārliecināt teicu zaķis un pastiepa mīkstu pelēku ķepiņu. Bet tagad ejam. Es tev parādīšu, kur augi sulīgākie kāposti, vissaldākie burkāni. Ejam, es rādīšu gaismu, lai tu nenomaldies, teica mēnestiņš. Viņš bija tik laimīgs, ka varētu ar jauno draugu visu pasauli apceļot. Bet ejams nebija tālu. Stop, zaķēns pēkšņi apstājās. Tagad tu varētu izdzēst savu gaismeklīti. Tam dārzam ir barks sargs. Es to nevaru izdarīt, neveikli teica mēnestiņš. Bet kā tad mežā? Tad tu izdzēsi. Es nezinu, kā tas gadījās. Tad tu nevari spīdēt vai nespīdēt pēc paša vēlēšanās. Nevaru. Tas ir slikti, ļoti slikti, bēdīgi teica zaķēns. Slikti, mēnestiņš piekrita. Bet vēl sliktāk ir tas, ka tu vairs negribēsi ar mani draudzēties.
Zaķēnā pasprūk lielie smiekli. Tu gan esi jocīgs. Tādu miegu dēļ es nepametu draugus. Vai nu zaķēna skaļie smiekli, vai spožā mēnesi gaismā, bija padarījusi modru, bargo dārza sargu. Asti, kā šauten izslējas, tas bargi rūkdams drāzās šurp. Bēdz, slēpies, iebraicā zaķēns un pietups starp kāpost galvām. Taču mēnestiņš skaidri redzēja viņu pūkaino muguru. Vainīgi, protams, spožā gaismā. Ai, kas nu notiks? Gribi, es varu palīdzēt, kāds pačukstēja mēnestiņam pie paša savs. Jā, dari, ko vari, glāb man draugu. Es izdzēsīšu tavu gaismu, nebūs žēl. Ātrāk, dzēs ātrāk, tikko mēnestiņš to bija izteicis, tā atstam aizklāja pelēki plīvuri. Tie virbēja un šūpojās, un nekas vairs nebija saskatāms. Visvisādas ēnas šaudījās pa lauku. Likās, ka tur kūleņotu simtiem pelēku zaķu. Tādu brīnumu pārsteigts, bargais sargs krancis, samuls sil grozījās uz visām pusēm. Tad īgni norūca. Laikam būšu pārskatījies un aizšķāpoja nosnausties uz ērtos sarga būdu. Tā, viskārtībā, teica nepazīstamais palīgs un atsedza mēnestiņa apaļos vaigus. Pār zemi atkal nolīja sudarbota gaisma. Pateicos, aizkustināts, teica mēnes. Iepazīsimies. Vai tad tu mani nepazīsti? Es esmu mākonis. Izdzēst gaismu, tā ir mana specialitāte. Saules gaismu, protams, ir grūtāk. Es pat nespēju to pilnīgi aizklāt, bet tavējo tīrais sīkums. Tad jau iznāk, ka saule ir pārāka par mani. Un tu vēl šaubies? Mēnestiņš jau gribēja apvainoties, bet paskatījās lejup un ieraudzīja savu draugu sveiku un veselu, mielojamies pie vislielākās kāpost galvas. Un viņu pārņēma tāds prieks, ka aizmirsās viss sarūktinājums. Būsim draugi, viņš sauca pats nezinādams, kam domāt šie vārdi. Viņam atsaucās tūkstošiem balsis un atbalsis, pa drūmais dārza sargs krancis. Kopš tās dienas, nē, kopš tās nakts, mēnesim ir daudz draugu. Un arī tu, vakaros ieraugot mēnestiņu, priecājies, cik spoši. Bet tagad gan saki tam ar labu nakti un čuči. Ar labu nakti. Labvakar, draudziņ. Vai zini, kā zaķi Jancītis kāpusts skābēja? Nē, nu tad paklausies. Jancītis bija pats mazākais zaķieniņš visā mežā. Tā laba meža māte par viņu īpašu bēdu turēja. Kā klājas manu mazulīt? Viņa katru rītu apvaicājās. Labi, arvien mundri atteica zaķieniņš. Bet kādu rītu ierastā labi vietā, Jancītis drebulīgu balsu novilka. Tā, nekas, nu jau var iztikt. Kā tad tā? Tikai var iztikt, brīnījās mežmāte. Nu jau var, pavisam labi var, zaķēns atguvās. Bet vai tad kādreiz nevarēja, vai bija vēl sliktāk? Bija, kā tad, ka bija. Vakar pēcpusdienā tikko dzīves paliku. Vēl šodien gar acīm melnas metas atceroties. Aizgāju apraudzīt āboliņu lauku, bet tur lielais ganu krants it kā mani tieši gaidījis. Gan es jozu, cik kājas nes, bet šis ar katru lēcienu tuvāk. Nejaudāju vairs. Par grāvi lecot iekritu, tur ar paliku. Par laim krants bija tā saniknojies, kad dusmās to pat nemanīja. Aizlaid uz mežu man pēdas dzīt, bet es izrāpos no grāvja un pasliepos turpat āboliņu laukā. Ai, Jancīt, tev nevajag tik tālu klaiņot, pārāk maziņš vēl esi, rājās meža māte. Bet āboliņu lauks tik smaržīgs, taisnojā zaķēns. Un tikai daži solīši tālāk lielais kāpos dars, katra lapiņa vai pati mutēliena. Kārumnieks tu man esi. Ko ar tevi lai iesāk, kā lai no briesmām paglābju? Zinu. Šeit tev kāpostu sēklas, nes slinks, iesēj un ierīko pat savu kāpostu lauku.
un mežmāte izņēma no tērpa kabata šķipsniņu sīku sēkliņu un iebēra zaķēnu pastieptajā ķepā. Urā! Man būs pašam sava kāposti! Urā! Iekliedzās zaķēns un aiz prieks sāk lēkāt un kūliņot. Traks! Traks! Visu sēklu izbārstīsi! Vecā vārna sēdēdā meglas galotnē iebrēcās. Zaķēns pierima, paskatījās, ķepā vairs tikai divas sēkliņas palikušas. Gribēja palūgt mežmātē, lai iedod vēl kādu mazumiņu, bet mežmāte jau bija nozudusi. Jancīts apsēdās zem lielās egles un sāk raudāt. Bija sēkliņas, nav sēkliņa. Būtu pašam savs kāpost laukš, nu nekā. Kam raudi, brāli? Kas vainas? No zemes galvu pabāzes apveicājās kurmis. Jancīts izsūdzēja savus bēdas, parādīja divas atlikušās sēkliņas. Met tās arī zemē. Tepat būs tavs kāpos dārs, teica kurmis. Zeme te laba labā, trūdaina. Es tev to uzrakšu 1-2. Un kurmis tik veikli sāk strādāt ar savām četrām lāpstām, nu gluži kā kultivators. Zaķēns atguva labo omu. Kopš tās dienas, lai kur bijis nebijis, zaķu Jancīts atskrēja apraudzīt savu kāpostu dārzu. Vispirms parādījās viens asniņš, tad otrs, trešais. Beidzot, visa egles pakāja bija kā noklāta zaļām maigām lapiņām. Kurmis šat tad pabāz degunu no zemes un apvaicājās, kā aug. Labi aug, drīz pacienāšu ar kāpostu zupu, priecīgi atrauc Jancītis. Manas dēļ nepūlies, es priekšroku dodu krietnam cepetim, kurmis atrunājās un aizgāja medībās pa pazemes takām. Bet kāposti augā. Jancītis priekā ķepiņas vien bērzēja. Visus, ko vien satika, veda savu kāpos dārzu rādīt. Ir ezi adatiņu, ir stirniņi brūnīti, ir āpsis nauduli. Rudenī ielūdz uz kāpostu balli, neaizmirstiet atnākt, ik vienam pieteic zaķēns. Dienas nāca un gāja, ziedēja pļavas, ziedēja lauki, arī zaķēna kāpostu dārs noziedēja baltiem ziediņiem. Laiks iegriezās rudens pusē. Saule bieži apsedzās ar mākoņu segām. Vējš sapiktojies, raustīja visus, kam tikai tika klāt. Vecā vārna bērnus sen pasaulē izvadījusi, nu tikai retu reizi atskrēja lielajā eglē pasērst. Garrausi, ziem pie durvīm, kad kāposts vārrīsi. Ziema tu saki, zaķēns izbijās, paplēta ķepiņus, it kā visu lauku aptvert gribētu, no ziemas pasargāt. Jā, jā! Vārna gudri grozīja galvu. Rauj tik nost tos kāpostus. Raut nost? Bet kur tādu lērumu likšu? Neba nu vienā katlā visus izvārīt, neba nu vienā reizē visus apēst, lai cik draugu savāktu. Vī, dieniņi! Vai domā, tos no lauka visus tūlīt katlā liek? Kur nu? Ieskābē! Tā vēl gardāk top. Un vārna ņēmās gudri mācīt zaķēnu, kā kāposts skābējami. Galā noteica, jos tik pie tēvoča dzeņa un palūdz, lai izskaļ tādu palielāku mucu. Tev te tās mantas pa pilnam. Jancīts palikdamies prom pie dzeņa, tā un tā, lai nokaļot mucu, pacienāšot ar skābiem kāpostiem. Dzenis tūlī ķērās pie darba un otrā dienā zaķēns priecīgi svilpodams vēla mucu uz savu kāpostdārzu. Ē, Jancīt, ko ar to mucu darīsi? Garaus ieraudzījis apvaicājās lācis. Kāpostu skābēšu? Vai tad skābi gardāk par saldiem? Gardāki, gardāki. Pats varīs pārliecināties. Ielūdz uz kāpostu balli. Aiziešu. Tikai ņem mani talkā arī pie darba. Diva tā ātrāk, diva tā jautrāk. Labi, ejam. Satika āzīti ragainīti. Arī tās pieteicās talkā. Trietā ātrāk, trietā jautrāk. Labi, ejam. Satika āpsi, stirniņu, vāvrīti, ezi. Visi gribēja palīdzēt. Pulkā ātrāk, pulkā jautrāk. Un darbs gāja no rokas. Visi rāva kāpostus, nesa, lika mucā, bet lācis ar savām lielajām, stiprajām ķepām piemīcīja. Jau muca pusē, jau muca pilna, bet kāpostu vēl vesela kaudze. Spied lācīt, spied stiprāk, lai varam salikt visus, sauca Jancītis, un lācis spied ar visu spēku, spieda tā, ka mucai dibens laukā gan. Vai, ko nu?
Visi ķēra, visi grāba, visi glāba, ko varēdami. Pilnām riekšavām bāzmutēs. Kur labi, skābi, cik gardi skābi kāposti. Tūlīte pat uz vietas sarīkosim lielo kāpostu balli. Atlidoja dzenis, atskrēja vecā vārna. Sanāca aicināti un neaicināti viesi. Ēda un līksmoja līdz pašam vakaram. Tad novēlēja citam labu nakti un čučēta ar labu nakti.